Re, viss ēters ir te! Nav zināms, cik daudz bērnu Latvijā ikdienā cieši no vardarbības vai ir saskārušies ar kādu no tās veidiem, jo to valsts līmenī neviens nepēta. Ar šādu secinājumu pirms gada beidzās centra Dardedze gadskārtējā konference. Pēc gada centrā saka, nekur tālu neesam tikuši. Bērnu tiesību aizsardzības politika aizvien ir pārlieku sadrumstalota. Tematu turpina Vita Anstrate. Par vardarbību pret bērniem centrā Dardedze diskutē reizi gadā. Lai gan jau pērn tika norādīts, Latvijā pietrūkst regulāru pētījumu, kuros skaidrotu, cik bērnu cieš no vardarbības. Pēc gada atkal satiekoties, Dardedzes valdes locekli saka tā. Diemžēl gada laikā, necik tālu priekš mēs neesam tikuši, kā mēs vispār mēģinām saprast situāciju ap bērnu, ap to, kas ar viņu notiek, vai mums vispār ir cipari un skaitļi, jo tie ir tik dažādi, dažādās institūcijās, pietiekam atšķirīgi un dažkārt kopā neiet galīgi nemaz. Pēc aizvadītā gada labdarības maratona dod 5, kurā sabiedriskie mediji kopā ar Rebaltika aktualizēja tēmu vardarbība ģimenēm. Saimā tapa īpaša darba grupa. Tās vadītāja Anda Čakša uzsver, esošās datu nepilnības diemžēl slēpj vardarbības patieso mēroku. Uzticoties sistēmai, cilvēki vēršas pēc palīdzības un statistika ir sliktāka. Ja mēs to uzskatām par sliktāku, bet manā skatījumā sliktāk ir tad, ja cilvēki nevēršas pēc palīdzības un mēs nevaram viņiem nodrošināt labu palīdzību. Konferences dalībnieki ir vienisprātis, ka beidzot jāievieš vienota uzraudzības sistēma, kurā satiktos visi iegūtie dati. Lai gan arī par sadarbību starp pašvaldības iestādēm, sākot ar skolu, bāriņtiesu, policiju un beidzot ar sociālo dienestu, problēmu pamanīšanā un novēršanā runāts gadiem, arī tur vēl ir kur tiekties. Visu šo 10 gadu garumā mūs ļoti caurvīšas jautājums attiecībā uz sadarbības stiprināšanu un sadarbības pilnveidošanu. Par to mēs runājām pirms 10 gadiem un par to mēs runājam joprojām. Tikai kopā strādājot mēs varam vienoties par to, kādi ir pareizākie rīcības virzieni. Labklājības ministrija gan ir ierakstījusi savos politikas plānošanas dokumentos un apņēmusies beidzot izveidot vienotu datu uzraudzības sistēmu, kurā būtu redzami arī nevalstisko organizāciju un citu institūciju apkopotie dati. Vita Anstrate, Latvijas Televīzija.